Biedrības Sēlijas laivas aicinājumam sakopt Klaucānu ezera un Priekulānu ezera krastus atsaucās nepilni 20 dalībnieki. Teritorijas atbrīvošana no atkritumiem tika veikta, ievērojot savstarpēju 2 metru distanci. Vērojot talkošanas procesu Jēkabpils novada Kalna pagastā, pirmajā brīdī nemaz nešķiet, ka talkošana notiek ezera krastā. Tas tādēļ, ka krasti šeit ir ļoti aizauguši un reti kur skatienam paveras ezera ainava. Šīs talkas mērķis nebija tikai vides sakopšana. Pasākuma organizatori vēlējās iepazīstināt iedzīvotājus ar vietējo dabas bagātību, peldošo ezeru riekstu. Augs ir iekļauts Latvijas sarkanās grāmatas pirmajā kategorijā un par to vēsta dabas liegumā uzstādītais informācijas stends. Ezeru rieksts ir īpašs ar to, ka viņš ir Latvijā ļoti rets augs. Un Latvijā viņa peldošā ezeru rieksta atradnes ir zināmas pašlaik tikai 4 ezeros Latvijā kopumā. Vietējais novadpētnieks Aigars Pērkons zina stāstīt interesantu faktu par peldošā ezera rieksta augli, kas ir īpatnējas formas rieksts. Cilvēki agrāk to esot lietojuši uzturā. Šāds viņš ir, kad viņš ir sacietējis, viņš vairs nav ēdams. Jo es pieņemu, ka mūsu senči viņu ēda tad, kad viņš vēl bija pazaļš, tikko aizmeties. Ar tādiem āķīšiem, nav patīkami peldētājiem un visiem tiem, kas iebrien ūdenī ar basām kājām, uzdurties. Lai gan pašu ezerriekstu talkas dienā neizdevās ieraudzīt, jo augs vēl nav izdīdzis, lapu rozete parādās tikai jūnijā, talcinieki ir gandarīti par iespēju baudīt skaistās dabas lieguma ainavas un tās sakopt. Sevišķi liela interese bija Litai Klaucānei, kura ir Klaucānu ezera vārda māsa. Es domāju, jāiepazīst savus ezers, tā teikt. Tāpēc kaut kas labs Latvijai, tīra Latviju. Esat kādreiz bijusi pie Klaucānu ezera? Nē, pirmā reize. Visu laiku esmu gribējis atbraukt, bet nekad nav sanākusi tāda izdevība, tāpēc tagad ir iespēja iepazīties. Klaucānu un Priekulānu ezera krasti tagad kļuvuši daudz tīrāki. Sakopšanas laikā savākti vairāk nekā 30 maisi atkritumu. Savukārt jau 23. Maijā biedrība Sēlijas laivas plāno talku Priekulānu ezerā tikai šoreiz ar laivām, lai varētu savākt pa ezeru peldošos atkritumus. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.